Re, viss ēters ir te! Tals novada domas vairākums šodien no amata atbrīvojas domas priekšsēdētāju Sandru Pētersoni. Viņai pārmet pārāk lēnu novada virzību uz attīstību. Par jaunu mēra amata kandidātu deputātu balsos trešdien, bet neoficiāli izskan, ka amatam varētu tikt virzīta bijusī Rojas novada domas priekšsēdētāja Eva Kārkliņa. 10 no 19 deputātiem cerēja Talsu novada domas priekšsēdētāju gāzt jau 27. oktobrī, taču viņiem pietrūka balsu, lai to iekļautu kā papildus jautājumu izskatīšanai. Tāpēc deputāti darba kārtību neatbalstīja vispār un sēde beidzās pat īsti nesākoties. Līdzīgs scenārijs atkārtojās vēlreiz, līdz šodien ārkārtas domas sēdēm Talsu novada domas priekšsēdētāja savu atvadu runu teica vēl pirms balsojuma, kas liecināja, ka balsu skaits nomišanai būs pietiekams. Es patiešām šo lēmumu respektēju, jo tās pēdējā laika darbības, kas ir bijušas, ka doma nevar pieņemt lēmumus un arī noturēt domas sēdes, nu, tā ir tāda absolūta destrukcija, kas no vienas puses ir saprotama, jo deputāti vēlās to, ko viņi vēlās, bet tādā veidā normāli nodrošināt domas darbu nav iespējams. Jau no pavasara pārvaldnieka nav Talsu pilsētē, bet 3 mēnešus novadam nav arī izpilddirektores, kura aizejot pārmeta politisko spiedienu. Deputāti norāda, ka noraidīti tiek atsevišķu partiju priekšlikumi un lēmumu projekti pirms domas sēdēm saņemti novēloti. Šie ir daži no pārmetumiem, kas šodien raidīti Sandras Pētersonas virzienā. Es neesmu gatavs samierināties ar šādu turpmāku darbu, jo es neredzu uzlabojumus. Faktiski nevar ieraudzīt pazīmes, ka ir saprasts, un mēs ejam uz priekšu savādāk. Mēs neturpinām vecās tādas iestrādes. Deputāti, kuri balsoja par mēres gāšanu, tēlēn atzīst, ka atdod iedzīvotājiem parādu, jo vēlēšanās visvairāk plusu saņēma 2 citi deputāti. Edgars Zelderis, kurš šobrīd uzsācis darbu Saimā, un bijusi Rojas novada domas priekšsēdētāja Eva Kārkliņa, kur iespējams tiks virzīta mēra amatam ārkārtas domas sēdē 9. novembrī. Visa tā loģika jau labu laiku saka, ka tas Talsu novadam iespējams būtu palīdzējis jau pagājušo gadu. Talsu ielās šodien sašutumu nejūt. Vairāki sastaptie gan atzīst, ka Talsu novada domē notiekošajam līdzi neseko. Tur tās iekšējās viņiem tās nesaskaņas, tur nav ko iedziļināties. Mūsu mazā pilsētā liela politika grib bīdīt. Tas ir ļoti, man šķiet, ka ļoti nepareizi. Ja tomēr jādomā par pilsētu, par nu, kādu viņi izskatīsies, ja? Saimnieciskā jautājuma netika risināt. Jo kā mums Talsos šeit ieteiksim ar visām ielām un visām pārēm tādi, tā ir bijis jau, nezinu, gadiem īstenībā stāv. Trešdien amatus varētu zaudēt arī līdšanējie domas priekšsēdētājas vietnieki. Un iesniegts priekšlikums esošo 2 vietā turpmāk strādāt 3 vietniekiem, taču tikai 2 saņemtu atalgojumu, bet 1 nebūtu pastāvīgi algots. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.